Itāļu speciālists Daniele Caprioti savu laiku Latvijas sieviešu volejbola izlases galvenā trenera amatā iesācis spilgti. Savā laukumā izcīnītā uzvara pret Dāniju ar 3-2 ir pirmā sieviešu izlases uzvara oficiālajās kvalifikācijas spēlēs. Turklāt pret Slovākiju un Spāniju ir uzvarēts pa vienam setam, kas viss bez labākās spēlētājas Martas Levīnskas, kur aizņemts studijās ASV. Esmu ļoti priecīgs par dāmu sniegumu, jo viņas dara visu labāko, ko spēj. Turklāt mēs vēl varam krietni progresēt. Tas, ko mēs darām treniņos, tas, ko treneris cenšas mūsos ielikt, tas tiešām strādā. Un, manuprāt, tas arī palīdz gan man un es domāju, ka arī pārējām komandas meitenēm. Levīnskas prombūtnē līderis lomu uzņēmusies Anija Jūrģa, kura visās trijās aizvadītajās spēlēs bijusi rezultatīvākā spēlētāja. Diezgan pārliecināta arī par sevi, varbūt tāpēc arī tāds rezultāts ir, kad vairāk tie punktiņi savākti. Iepriekšējā mačā Latvija piedzīvoja zaudējumu pret Spāniju ar 1-3. Pēc uzvarēt trešā seta arī ceturtais bija cerīgs. Tajā gūti 20 punkti un cīņa par uzvaru līdz pat seta izskaņai. Arī nākamā spēles svētdiena savā laukumā būs pret Spāniju. Izcīnot uzvaru, Latvija vēl saglabās izredzes pacīnīties par otro vietu grupā, kas dod vietu Eiropas čempionāta fināla turnīrā. Mēs noteikti laukumā svētdien dosimies ar pārliecības pilnas, ar lielu cīņu par un būs labi. Today have also some weak side. Spānijai ir arī vājās puses, un mēs tās varam izmantot. Redzēsim, kas notiks, jo mēs vēl esam cīņā. Varam turpināt ticēt. Mačs ar Spānijas svētdienu no 16:45 arī LTV 7 tiešraidē.